Un aiziet arī mums kopā Bugatis. Latvija pret Slovākiju aiziet. Reāli arī dzirdēsim pratnieku čuvāru, kā viņš runā un aiziet. Sākam. Čārā atņemam. Ai, un rūstprāvā. Evo. Požem. Kinect má mikrofon. And I hear you as well. Yeah. Fuck. Are you from Japan? Eh. Are you from Japan? Vai ušojam. Ova. Can you hear me? Ты слышишь меня? Окей, турбина. Вальш. Вел претникс, не дзирд мани. Окей, я палос. What the fuck, kas tas bija? Kāda nūja metājas uz ledus. Vēl man tā nūja atņēma ripu, nolādēts. Sprukts. Karsons. Aizi. Vai. Fosa, nu ko? Spēlējus rizībā pretnieks iet, bet tālu netiek. Kas tikai vēl notiek? Ok, vairāk mums Latvijā. Ideāli. Reicis šau rādu. Ova! Tālu, 1-0. Čino, kurva! What you say? Okei, labi, nolādēts, bet tagad, mazāk mums Latvijai nav labi. Spēlēsim 5-4. 60 minūtes līdz spēles beigām apbols. Čudā. Hossa, kulda. Ok, Karsums. No, labi. Labi, dzirdies. Garmalu. Kuldai aiziet garmalu. Tieši tā. O, 2 minūtes. Šoreiz būs vairākums. Latvijai, nu kā. Ej, nost. Ai, labi, bet Sidovs 2-0. Dzierkals, labi. Kuda.
Rosbergs, Redlegs. Oba! Sasodis. Kurien šis par uzradās? Eks, Lisbergs. Čara. To tik vienkārši nepakustinās. Wow! 5,5 sekundes atlikuši līdz spēles beigām un zaudējam vārtus nolādēts. Pielika nūju un ripi iekrita vārtos. Okei. Okay. Abos. Sasodis 2-1. Periods. The team is still in this game, Doc. Down by one goal, but easily could be a lot more. Oh, love sprukts. Hockey's narrowest lead is what we have here. Here's one of those times when you look at the net, there's nothing there. That's where you just gotta shoot for the center of the net. I said this sprukts. Lackey is up the wing, setting things up. Upalovs, sprukts. Jēs, sajauts. Jausks, kūlā. Siļaus, nolādēts. Labi. Siļaus, nolādēts. Wow. Viņš neuž... No kurā, kurā kivēm dabā? Kā viņš aizņem, mēnes vedu. Okei, 2 minūti, 2 par... 2 minūti, 2 vārti Latvijai, viens Slovākie. Kamarāķi ir vienreiz, mēs patrīt. Haļāks. Nu, labi. Nedrīkst laist, nedrīkst, nedrīkst. What the fuck, labi nospēlēja Gurdevskis. Labi, spēlējām aizsardzībā. Labi, laižam uz priekšu Bukarts. Jīnē, kam priežāk mačiem brīdījām, jau sarīgu laiku kamarādu mačiem. Žesom kamarādu, ale netaki zase, že by som vás padvījušiel. Vediem pre koha. To je úplne iné, chápeš. Kuj, keď si tu. Izbergs uz priekšu, ķēniņš. Wow. Štangas sasūdīt. Mislām balnā bija. Sojovs. Sasojovs. Gudļaus. Izbergs. Vau, un krīt un 2 minūtes Latvijai apkal varēsim spēlēt vairāk vēl. No trepetām kurva nenavidim to. Okei, okei.
fuck it. So he's got him all. Oh, yep. Ej, trešais noslēdzošais periods. Aiziet. Gīvinsāks, nu ko? Lab. Palaus, sasīt, vārtīt. Reits. Gīvinsāns reķis. Oj, anakal štanga, nu labi. Ker, fuck. Saudējumu ripu nolādēs, nu, Nu ir vāks. Oj, labi, spēlēm aizsardzībā. Sirklis. Bet Paulus. Kurva! Dzirkals. Viņš dā par to, viņš dabūs. Nolādēs, negrib kauties. 3 minūtu piči, aby som vyrovnal, kurva bija. Kēbuls, labi. Kas tur notika? Par ko?
4 je tā palika, no ladai. Kurva! Oba! Možno pēdējā minūte. Tas good ļausts, nu ko? He has been spectacular in goal tonight. Absolutely right, thank you. Nolādēts, kā jā. Bā, 2-2, sasodīts iemeta. Nu ko? Pēdējās 30 sekundes. Lūdotāk, full forecheck. Mareks Vendenski. Ok. 30 sekundes, ko atspēlēties. Nevis atspēlēties, bet reāli uzvarēt spēli. Nu ko? Nē, es negribu spēlēt nešķirt ar viņiem. Es negribu spēlēt overtime ar viņiem. Mēs to izdarīsim. Ā, nolādēts! Fuck se! A kurva, som piči. Suka. A kurva! I hear you! Fuck! Nolādēts, jāspēl overtens un tā jāuzved. Nolādēts. Gīdēts. Nu taču. Wow. Tikko gan arī zaudēja. Ja nu te pies, nu ladēts. Netiek arā no zonas, nu ko. Nolādē. Atsargāt kaut kādā veidā. Stipēs! Sasodīts! Kā viņš viņu apturēja? Nikos. Labs metiens, bet Guļļovskis atvēra. Ah!
молодец. Прва! А вот... Tas bija tu reāli, nu ko, bulīši. Sasodīts, labi, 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 spēlē ap komandu vārši sargi. Un aizieļ, bulīši, Hosa, nāk visu. Fuck! Ko es izdarīju? Nē, problēma tāda, labo, visi hitāmi sami. Ok, Gigantsons. Tālāk, viens viens. Nehitīš, ja tu nevaru, bet... Vāk. Bļā, ko es daru? Šis kāds zināt? Nehitīš, alba nehitīš. Tāk, nā, hodnu. Tālāk, divi divi. Nē, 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 nē. Tālāk, viņš jau labi metu. Nenam, tam piči. Okay. Lab. Well, to hit you. Lab, lab, good news. Cool, Carson. Yeah, but wait a minute. Yeah, but wait a minute. Ah! So to hit you. Fuck. No, ty cej, no, okej, dáno. Bľa. No, no, no. Kľudio, sasodic. Aj, aj, kudu sa skraj. No, kva, si dávam. No, jo, vinč noťaj. Som to vyhral som. Kaki noķērā? Ejus. Wow. Wow. Izāpasi tevi gradā. Dabē. Wow. Skatāmies atkārtojumu. Viņš noķērā. Ej, tu nos. Nu kai, ar jūs kopā bija bugāts. Vau, es pat negaidīgi es zaudēšu, no lādēc. Nu kā, šī bija spēle Latvijas Somijā. Turpināt skatīties un liels paldies, ka jūs to darāt. Tā, tiksimies nākošais, čau.